Katram no mums ir sava pārliecība un savi uzskati par to, kā uz lietām skatīties. Bet kā atrast kopīgo un vai vispār vajag? Varbūt katram labāk sēdēt savā būrī un citus turēt viņu kastē. Vai meklēt veidus, kā sarunāties arī tad, ja otram nepiekrītam. Samaksāt par pirkumu veikalā – telefons. Uzpildīt auto degvielu – telefons. Ātrākais ceļš ar skūteri uz randiņu – telefons aizvedīs. Pats randiņš sarunāts telefonā. Šīs te mūsu ikdienas jaunās pagrinātās rokas – ierīce, kas bieži vien par mums zina labāk nekā mēs paši. Mani sauc Ēvalds Dukuls un sveicināti Būrī – vietā, kur satiekas un saduras viedokļi. Un šoreiz par to, cik digitāli brīvi patiesībā esam. Katram no mums noteikti ir bijusi reize, kad interneta meklētājā vēlamies kaut ko atrast. Sākam rakstīt, bet telefona ekrānā jau ir mūsu meklētā rezultāts. Ērti, ātri, bet par kādu cenu? Ko no savas brīvības un privātuma patiesībā ziedojam? Vai kādam citam atdodam par baltu velti, lai tikai no sava digitālā drauga saņemtu atbalstu un sajūtu, ka tas mani pazīst. Šīs reizes tēma – digitālā nebrīvība. Kas ir būris? Būtiska tēma – divi dalībnieki, dažādi viedokļi. Atklāti jautājumi un godīgas atbildes aizstāvot savu pozīciju. Četras jautājumu kārtas. Viedokļus vērtē 9 novērotāji, kuri balso par pārliecinošāku pozīciju. Vai viņu viedoklis mainīsies? Un vai to ietekmēs eksperti? Un par to šodien diskutēs. Jekaterina Macuka, Datu valsts inspekcijas direktore, kurai arī ir viedtālrunis, taču tajā atrodama aplikāciju daudzums ir krietni ierobežots. Sveicināti! Labdien! Un otrā pusē Mārtiņš Līcis, 30-gadīgs tevs, kurš saka, ka dzīvi bez viedtālruņa nevar iedomāties. Sveicināti! Čau! Paldies, ka piekritāt būt būri un pauz savu viedokli šajā jautājumā. Bet jūsu viedokļiem sekos līdzi mūsu izraudzīti 9 neatkarīgie novērotāji, kas klausīsies jūsu argumentus un raidījumā gaitā skaidrosim, vai jūsu teiktais spēs ietekmēt viņu viedokli un varbūt kāds savu pārliecību arī mainīs. Un tāpēc jautājums jums novērotājiem, vēl nezinot, ko teiks raidījuma dalībnieki – jūsu viedoklis. Vai drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija? Balsojam! Paldies par balsojumu, bet pirms mēs parādām rezultātus, es gribētu parunāt ar mūsu novērotājiem. Ivo, jūs atbildējāt, ka jā, ka tā ir ilūzija. Gribētos dzirdēt jūsu argumentu šajā jautājumā. No 21. Gadsimts vispār ir tehnoloģija laikmets, un mēs esam trāpījuši liela daļa tādā lēcienā, ka vēl nesen televizors bija melnbalts. Parunāties varēja tikai ar tālsarunām. Praktiski telefons kā tāds, viņš ir pieejams visiem, absolūti, viss tas informācijas laikmets, visa tā informācijas plūsma. Mēs nevaram runāt vispār par kaut kādu tur savu privātu pa lielam. Tev atliek reģistrēties kaut kur ar numuru vai vārdu vai sociālos tīklos paskatīties, un pa lielam viss visiem ir zināms. Ja tu telefonā nospiedi, piemēram, tur podziņu, oi, nē, es negribu, lai manus datus kāds izmanto, tas jau nenozīmē, ka viņus neizmanto. Tu ar to, telefons tev ir un telefons tev paliek. Tāpat kā tu tās podziņas izslēdz, tāpat kā tas tāds podziņas ieslēdz. Es uzskatu, ka praktiski visiem
par visu, visu ir zināms. Ja tikai nu, attiecīgi stāstiet par to, nu, kā tā informācija tiek izmantota. Paldies! Pauli, jūs arī uzskatāt, ka drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija. Kāpēc? Noteikti piekritīšu Ivo, ka informācija mums apkārt ir šausmīgi daudz, bet mēs nereti arī paši nepamanam, kur mēs piekrītam nodot savus datus tālāk, kur viņš tālāk izmantos. Jā, pavisam noteikti domāju, ka privātums ir ilūzija. Cilvēku pēc visam dažām pazīmēm vārds un viena interese var atrast sociālajās tīklos. Paldies par jūsu viedokli! Bet kopumā pat laban vēl nebijis būrī rezultāts. Visi 9 cilvēki uzskata, ka drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija. Vai varēsim atrast kādus kopsaucējus? Laiks būra pirmajam raundam. Būra pirmo raundu vēlos sākt ar kādu salīdzinājumu. Esat noteikti staigājuši gar jūras krastu malu. Smiltīs paliek pēdu rinda, nāk vilnis un visu aizskalo. Tā it kā jūs tur nemaz nebūtu gājis. Digitālajā vidē tā nekad nenotiek. Tās pēdas nekas nekad neaizslauka. Gluži pretēji, kādam tās atstātās pēdas ļauj pelnīt lielu naudu. Vai jums ir būtiski zināt, kādus datus par jums vāc saites, ko apmeklējat, un lietotnes, kuras lieplādējāt telefonā? Es teiktu, ka mēs dzīvojam, kā jau arī viens no online skatītājiem teica, mūsdienu pasaule, tehnoloģiju pasaule, un tehnoloģijas ir ļoti laba lieta. Viņus mums palīdz dzīvot, bet mums ir jāsaprot, ka tehnoloģijās mēs neesam anonīmi, mēs tur esam atpazīstami ar savu IP adresi, ierīces numuru, vārdu, uzvārdu un tam līdzīgi. Arī īstenībā ar savu uzvedību, kā mēs uzvedamies internetā, tā arī atspoguļa mūsu personas datus. Internets neko neaizmirst. Mēs varam mēģināt dzēst noteiktus datus, un noteiktajā laikā mēs varam viņus izdzēst, bet noteiktajos gadījumus tas vispār nav iespējams. Tāpēc, kas mums visiem būtu jādomā, lietojot tehnoloģijas, uzmanīgiem mums ir jālieto arī tāda ētika, kultūra un uzvedība un jāsaprot, ko mēs tieši dodām un kāpēc mums to prasa un jāizvērtē, vai tiešām dēļ tā, ka iespējamies vinnēšu, nezinu, kādu apavu pāri, man ir nepieciešams atstāstīt visu savas ģimenes stāstu, dod visu savus datus, ieskaitot dzīves vietas adresi un iespējams arī kreditkartes numuru. Tā kā bieži vien cilvēki lietoja tehnoloģijas un telefonus, viņi neapzinās, ka tas nav tikai jūsu telefons. Tur ir milzuma daudz aplikāciju, kurš pārvalda ļoti daudz kompāniju. Šīs kompānijas normālais mērķis pelnīt, arī pelnīt uz jums. Ja Facebooks ir bezmaksas, jūs esat produkts, tad viņi pelna uz jums. Līdz ar to jums tas ir jāapzinās. To apzinoties, jūs spējat pakārtot savu rīcību un uzvesties tādā veidā, lai nekaitētu sev, bet bieži vien es dzirdu no cilvēkiem, ka man nav ko slēpt. Tas nav par slepšanu, tas ir par jums, par jūs, ka cilvēkiem, par to, ka ir jāpasargā sevi. Tad, kad jūs, es nezinu, tas ir tas pats kā automobiļa. Tā ir laba tehnoloģija, mēs viņu izmantojam, bet mums ir ceļu satiksmes noteikumi, mums ir jāpiespredzējas, mums ir jāievara noteikti ātruma režīmi, lai mēs varētu mierīgi braukt. Tāpat arī ar privātumu sociālajos tīklos, privātumu digitālajā pasaulē. Viņi ir laba, bet mums ir noteikumi, kas mums būtu jāievara gan pašiem, gan arī attiecīgi kompānijiem. Man ļoti patika tas vārds respektīvi apzināšanās, man liekas, tā ir tā galvenā atslēga, jo tas, ko es ikdienā daru, es lietoju ļoti daudz dažādas gan lietotnes, gan digitālos servisus, un es viņus lietoju apzināti. Tās pēdas, kuras tika minētas jūras krastā, es atstāju apzināti ar vienu domu, jo es zinu, lai šie lielie uzņēmumi nopelnītu, viņiem ir jārada pēc iespējas draudzīgāks servis man, jo mūsdienās tā konkurence, it īpaši digitālajā pasaulē, ir ļoti liela. Lietotnes var beigt lietot tieši tik ātri vienā sekundē izdzēst, līdz ar to viņi nevar atļauties radīt kaut ko, kas nebūs man ērts. Tāpēc, jo vairāk es atstāju tās pēdas, izvēlētās vietās, jo vairāk tas servis ir pielāgots man. Un mana ikdiena, kas jau ir pietiekami dinamiska, ir iespēja, teiksim tā, viņu dzīvot ar vairākiem atvieglojumiem tieši no servis puses. Pāris piemēri, verot vaļā, teiksim, navigāciju konkrētā dienas laikā, viņš jau zina, uz kurienes plānoja doties.
uzreiz piedāvājot man ātrāko ceļu uz konkrēto vietu. Ja es vēlos pasūtīt ēdienu, man tiks piedāvāts tas, ko es ēdu. Nevis varbūt lasis, kas ir, nu, kas varbūt ir dīvaini, bet lasis man negaršo, bet respektīvi uzreiz man ir vairākas opcijas, no kā es varu izvēlēties, un tas arī saīsina to laiku no uzņēmuma puses, ka viņi dabona pircēju, respektīvi dabona man naudu, bet savukārt es pretī dabona to servisu, ka no tā lielā klāsta es dabona to, kas man interesē, respektīvi viņi pēta tās mūsu vajadzības. Runājot arī par to pašu Facebook, ļoti pareizi tika minēts, ka ja kaut kas ir bez maksas mūsdienās, tad visticamākais tas produkts esam mēs. Atkal apzinoties to, mēs Facebookā interaktējot ar dažādu saturu, teiksim, dodam viņiem informāciju par to, kas mūs interesē, un balsoties uz to, mēs arī redzam ieteiktus rakstus, reklāmas un citas lietas. Un tur atkal es saredzu, teiksim, to pozitīvo pusi tajā, kad es labāk redzu to reklāmu, kas man varētu būt saistoša, nekā kaut ko, kas nav saistoša. Līdz ar to es neapstrīdu, ka draudi ir tikpat daudz tajā visā, bet apzinoties un izvēloties konkrēti lietotnes, kuras izmantot un kādus datus atļaut viņiem par tevi savākt, es redzu tur ļoti daudz iegūmus. Mārtiņ, bet vai jums nācās no kaut kādas lietotnes atteikties tikai tāpēc, ka jums šķita, ka tā par jums grib zināt pārāk daudz? Nu, tieši balstīts uz tādu iegānstu, iespējams, man nav bijis tā, ka es vēlos atteikties no kādas lietotnes. Drīzāk, ka viņi man liekas pārāk parādījies kāds jauns konkurents, kurš ir, teiksim, draudzīgāks lietotājiem, ērtāk lietojams, un tad es pārslēdzos uz citu lietotni. Es gribētu paturpināt to, ko Mārtiņš ir iesacis. Attiecība uz to, ka lietotnēs, internets, digitāla pasaule piedāvā to, kas man patīk. Kas no vienas puses ir ļoti ērti. Kā jau arī Mārtiņš minēja, viss, kas man patīk. Bet te ir arī bišku otrā puse. Šādā veidā, tad, kad ierīces, internets, sāksim viņu pa digitālo pasauli, zina, kur jūs dodaties, kā jūs dzīvojat, kas jums garšo, tas mākslīgais intelekts var radīt ļoti labu bildi par jums. Un mākslīgais intelekts zinās krietni vairāk par jums nekā jūs paši par sevi. Kā teica viens amerikāņu profesors, no 5 laikiem Facebookā var saprast, kas jūs esat par psihotipu, pēc 100 laikiem Facebookā var saprast, kā jums pasniegt informāciju, lai jūs viņu piekrastu. Un šīs ir arī viens tas negatīvā, varbūt iespējama ietekme uz nākotni pasaulē, kur cilvēkiem ir jāapzinās, un ja viņi to neapzināsies, viņam būs gana grūti, ka tehnoloģijas var arī izmainīt viņu uzvedību. Viņi maina cilvēku uzvedību. Ja jums nepatīk klases, jūs nekad neredzēsiet nevienu zivs izstrādājumu, neko. Nu tad nekad nav zivs. Un īstenībā beigu beigās jūs varat padomāt, ka zivs neeksistē. Tāpat arī tā programma, kuru zina, kur un kā jūs brauciet, vienmēr izvēlēsies to ceļu, kas jums patika labāk. Bet iespējams parādīs kāds jauns ceļš, jūs to nekad neuzināsiet, jo programma zina, jums tas taču tas patīk labāk. Tas ir līdzīgi, kā ja jūs vienmēr meklēsiet Google sarkanās tulpes, Google nekad mūžā nepiedāvās, ka ir dzeltenās, un līdz ar to dzeltenas tulpes nepiegādās, piemēram, šajā valstī, jo vairākums cilvēku izvēlēs tikai sarkanos, bet tie dzelteni ir, mēs vienkārši par viņiem nezinām. Un tas ir tas stāsts, kur tehnoloģijas var novadīt līdz tam negatīvajam. Tāpat, ja cilvēki sava Facebook timeline, piemēram, redzēs, ka zeme ir plakana, nu viena ziņa, mēs pasmiesimies, es ielikšu laiku, emociju, Facebook padomā, o, viņš labi rēģi uz to ziņu, viņš parādīs tikai tās ziņas. Un beigu beigās cilvēks katru dienu atver Facebook un viņš redz tikai vienas ziņas, zinātnieku atziņas, cilvēku liecības, ka zeme ir plakana. Beigu beigās viņš sāk ticēt tam, ka zeme ir plakana. Tas ir tas blakus efekts, kas ko var radīt tas jaunas tehnoloģijas, kad mēs uz viņiem ļoti akli paļaujamies. Jā, papildinot, man liekas arī tieši šobrīd ļoti labi tiek izmantots tas termins burbulis. Protams, tas algoritms saprot, kas te mācās, kas tev patīk, un tev ieslēdz kaut kādā burbulī. Te gan savukārt, man liekas, ka aizvien vairāk un vairāk dažādu sociālajie tīkli un arī tiesību sargojušās instances strādā pie tā, lai tos gan falšās ziņas, gan falšos faktus ar dažādiem indikatoriem atzīmētu. Jo tomēr nu, vienā brīdī tur arī liela atbildība ir šiem pašiem uzņēmumiem, kuri ir radījuši šo algoritmu, kas gribot, negribot mūs ieslēdz tajā burbulī. Man liekas, tur vienkārši, nu,
mums kā lietotājiem tur atkal viens ir apzināšanās, otrs ir ziņu pārbaudīšana. No tā izbēgt ir laikam ļoti grūti, ja nu vienīgi mums nepatīk katra ziņa, ko mēs redzam, un mēs neinteraktējam būtībā ar visu saturu. Tas ir dabiski, ka mēs nonākam savos burbuļos, ja arī ikdienā mēs dzīvojam burbuļos, un vienkārši jo vairāk cilvēku mums ir īņķi, ar ko mēs varam runāt, jo dažādāk ir tā informācija. Līdz ar to, man liekas, es pat redzēju gan vēlēšanu sakarā, gan arī šobrīd pandēmijas sakarā sāk parādīties dažādas atzīmes pie ierakstiem, kad informācija nav pārbaudīta, vai tā ir falša informācija. Līdz ar to, man liekas, ka soļi tiek spērti pareizajā virzienā, bet es piekrītu jums, jo vienkārši tie burbuļi rodas, bet tur atkal jādomā no tās tehnoloģiskās puses, no uzņēmuma puses, kā ar to strādāt. Jekaterina, sakiet lūdzu, no kādiem paradumiem jūs atteicāties? Kā mainījās jūsu attieksme pret sociālajiem tīkliem, pret lietotnēm, pret mājaslapām? Pēc būtības pirmām kartām es nekad nebiju ļoti aktīvs sociālo tīklu lietotājs, jo man liekas, ka cilvēka galvenā tomēr dzīve notiek realitāte, nevis online. Un ko mēs tagad ļoti bieži aizmirstam, ka galvenais, ko mēs redzam online, nevis tā, ka ja tu neesi to nofotografējis un ielic Instagrama, tad tu neesi ēdis. Ja? Un notikums, kas nav Facebookā, nav noticis. Pēc būtības tā kā man pirmām kartām vienmēr ir bijis un ir slēgtais profils tajā pašā Facebookā, jo tikai tie cilvēki, kurus es pazīstu, atzīmēju, ka savus draugus redz to, ko es postoju. Es lieku gana maz privātas bildes internetā. Pēc būtības, jā, tas ir bildes, kuras ir saistītas ar darbu, un te mums arī ir jānošķir cilvēkiem. Ja es esmu blogeris, kura mērķis ir pelnīt naudu reklāmu, protams, es lieku visu, kuras esmu ēdis, dzeris, jo tā ir reklāma. Ja es esmu kāds kultūras darbinieks, dziedātais, es, protams, arī lieku visu savu informāciju internetā. Ja es tas neesmu, neviens, ne otrs, un lieku vienkārši katru rītu, ko es esmu ēdis, kādus dzērienus dzera man bērns un rekur mans bērns šodien aizgāja uz bērnu darzu rītā, viņam ir jauna mantiņa, tad ir jāizvērtē, kāpēc cilvēki to dara. Līdz ar to man parādumi ir tā, ka mums tiešām ir jāsamazina tas laiks, kur mēs pavadām internetā. Tehnoloģijas ir labas, kā teica Mārtiņš, navigācija ideāla. Mēs viņu vienmēr ļoti labi izmantojam, viņu mums palīdz. Bet tajā pat laikā, tad, kad mēs atnākam mājas, kas ir diezgan biežas tādu pētījumi, kuri pasaka, ka stundu pirms gulatiešanas noliecēt no telefonu, nelietojiet sociālus tīklus, varbūt arī neienēsiet savu telefonu guļamistabā, lai jums nebūtu tāds iekāres paskatīties vai piecēloties, apskatīties arī ziņas Facebook un lai jums viņas arī netraucētu. Tāpat arī var atslēgt dažas notification no sava telefona un aplikācijām. Nevienmēr jums viss ir jāredz tūlīt un tāpat. Jūs varat atvert pēc kādas pēc stundas un tad visu apskatīties. Te ir tādi daži ieteikumi, parādumi, ko es lietoju. Digitālais detoks, man liekas, tas mūsdienās saucās. Bet tā arī ir, es domāju, tajā ikdienā ir jāspēj atrast tā līniju, kur tev tā tehnoloģija ir izpalīgs, un jeb vietpalīgs ir tāds termins, kas arī tepat Latvijā, man liekas, ir radīts, un kurā brīdī tas tev sāk jau traucēt to ikdienu. Līdz ar to tur atkal, man liekas, tas vārds vienkārši tā apzināšanās. Un, jā. Labi, kur tad novilksim to robežu? Kur beidzās ērtības un sākās draudi? Es teiktu, tas ir atkarīgs no katra cilvēka, bet tā robeža ir tanī, ka mums ir jāsaprot, ko mēs dodam un ko mēs saņemam pretī. Un tas ir jāizvērta. Piemēram, ja es esmu internetu veikalumu un vajag pasūtīt preci, es gribu dabūt jaunu televizoru, protams, internetu veikals man prasa piegādes adresi, jo citādāk viņi nevar piegādāt to televizoru. Protams, viņi var prasa manu e-pastu un vārdu uzvārdu, jo viņam ir jāizraksta rēķins, pēc tam tas par to rēķinu arī jāatskaitas valsts ieņēmumu dienesta. Līdz ar to viņiem ir jāzina cilvēks, kuram viņi pārdod. Tajā pat laikā tas pats internetu veikals nevar jums papildus paprasīt, cik lielā māja jūs dzīvojat, mēs to izmantosim turpmāk citām vajadzībām, un prasīt jums arī cits jautājums, vai pēc tam izmantot jūsu e-pastu komerciālu paziņojumu sūtīšanas bez jūsu piekrišanas. Ja jūs piekrītat tam, un tas ir acim redzami internetu veikals nodala to informāciju, kas jums ir vajadzīga, lai nopirktu to mantu un dabūtu savu pakalpojumu, un viss tas, kas ir, viņam ir vajadzīgs marketingam. Bieži vien šobrīd tas ir kopā. Otrais ir arī tas, ka cilvēkam jāizprot,
ko no viņa grib un ko viņš var dabūt. Nu, ja viņam piedāvā internetā, kā es jau varu minēt, vinnēt kaut ko vai dabūt kaut kādu balvu, bet tad aizpildiet testu, norādiet visus savus, nu, piemēram, iemaņas vai kas jums patīk, kāda jums izglītība, kur jūs dzīvojat, nu, tā kā izejiet labu statistisku aptauju, nu, tad ir jāsaprot, ka, nu, tas ir kaut kas, kas var tikt izmantots pret jums. Tāpat arī tie paši cilvēki, kuri zvanā pa telefonu un stāstīt, mēs esam no turienes vai no turienes un iedod savas bankas kontas pieejas. Nu, cilvēkam ir jābūt kritiskai domāšanai, kur saprast, vai tiešām šie dati ir vajadzīgi. Bija viens labs piemērs, ka viena aplikācija, mums visiem telefonos ir aplikācija Lukturītis. Nu, tad tā aplikācija prasīja pieeju galerijai, mikrofonam, videokamerai un vēl entām, nu, tā kā aplikācijām telefonā, tas ir lukturis, viņam tikai jāspīd. Ir saprotams, ka tajā brīdī, kad jūs lietojat, piemēram, signālu Viber vai WhatsApp vai Telegramu, viņam vajag pie jūsu mikrofonam, lai jūs varētu runāties, bet lukturis tikai spīd, viņam to visu nevajag. Un tā ir tā robeža, ka mums ir jāsaprot, priekš kam tad dot tos datus? Nu, man ir laikam daudz īsāks kopsavilkums, respektīvi, es skatītos uz datiem līdzīgi kā uz naudu, jeb valūtu, respektīvi, kas ir tas, ko tu vari par to nopirkt, kas ir tas, ko tu var dabūt, respektīvi, pretī pie iespējas, jo mērs sākt varbūt ar to minimālo informāciju, un tad redzot, ja servis, teiksim, balstoties uz to, kā tikko minēts, prasa tev, teiksim, dzīvokļa izmēru vai jebko, ja tu redzi, ka pretī no tā tu dabūni kaut kādu vērtību, viņš to var bez maksas sniegt konsultāciju vai aprēķinu plānotajam remontam vai jebkam citam, tad tas solis varbūt ir loģiski, respektīvi vienmēr ir kaut kas minimālais, kas ir nepieciešams, un tad jau tālāk visas lietas ir balstītas uz to, vai tu redzi, ka tas tev kaut kā palīdzēs ikdienām. Bet tad sanāk, ka tas nav bezmaksas. Jūs vienkārši maksājat nevis ar naudu, bet jā, nu, ar savu privāto vai dzīvi. Vai pie tevis brauc speciālis uz mājām, un tu viņam maksā nu, tā kā fiziski par to, ka viņš mēra, vai otrs, pieksim, tu var iesniegt datus. Nu, tā kā, kā jau mēs runājam, nekas nav bezmaksas, vienkārši vienā brīdī tie dati kļūst par valūtu. Un tad ir paša izvēle. Bet tas arī ir tas tās, jo auditorija bija nobalsojusi par to, ka nav privātas dzīves digitālajā vide, bet sanāk, ka mēs paši piekrītu, atdodam to savu privāto dzīvi, mēs viņu pārdodam, lai nemaksātu par kaut kādiem citiem pakalpojumiem. Jā, informācija ir mūsdienu zelts. Paldies jums par jūsu viedokļiem šajā kārtā. Bet pirms turpinām būra doli par mūsu brīvību un atstātajām pēdām digitālajā vidē, dosim vārdu mūsu novērotājiem. Vai kas ir mainījies jūsu nostājā? Balso! Paldies par balsojumu! Kā redzam, novērotāja attieksme nav mainījusies. 9-0. Un ar to arī laiks būra otrajam raundam. Otrajā būra raundā lūkšu jūs paust viedokli par tiesībām, kuras mums it kā katram ir, tiesības būt aizmirstiem tīmekliem. Bet kā ir realitāte? Jekaterina, sakiet lūdzu, cik viegli ir nomirt un izdzēsties internetā? Tas nav viegli, bet noteiktais gadījumus ir izpildāmi. Jo datu regula, kuru stājusies spēkā 16. Gada Eiropas Savienība, ļauj cilvēkiem vērsties pie kompānijiem un lūgt arī dzēst savus datus. Ja tā to apstrādē nav vairāk pamatojuma. Tas īstenībā attiecās arī uz bērniem, kuri ir sasnieguši 18 gadu vecumā un vēlās izdzēst tās bildes vai informāciju, ko viņi bija ievietojuši tad, kad viņi bija nepilngadīgi vai ko vecāki bija ievietojuši par viņiem. Bet pēc būtības ir arī, var vērsties pie Google, lai dzēstu savus noteiktus atlases rezultātus, ko Googles nerādīs turpmāk, un dažreiz mēs arī redzam, kad atveram Google, ka beigās ir pierakstīts, ka daži fakti vai mājaslapas ir noslēgtas dēļ personu datu aizsardzības. Mēs varam lūgt dzēst to visu informāciju. Jautājums ir tas, cik tālu tā informācija ir aizgājusi tālāk. Ja tālāk to neviens nav lejupielādējis, un ja tālāk viņi ir tikai šai konkrētai kompānijai, viņi ir jādzēst tos datus, un tad jūsu pēdas būs dzēstas. Ja tā ir nonākusi jau tālāk, tas ir paliek krietni grūtāk un dažreiz pat neizpildami. Mārtiņ, sakat lūdzu, jūs rēķināties ar to, ka visa informācija, bildes, telefonnumuri, e-pasti, visa, ko es bijāt atstājis internetā, paliek tur bezgalīgi?
Tā grūti teikt, ka es biju ar to rēķinājies. Respektīvi, pienāk vienkārši brīdis, kad tu to saproti, jo internetu, nu, manā, teiksim, es sāku lietot jau 10 gadu vecumā. Tas ir tas brīdis, kad tu vēl tik ļoti neapzinies, kur tas viss aizies. Šobrīd ir skaidrs, ka izdzēršoties, mēs varam tā preventīvi, teiksim, uz nākotni, uz priekšdienām ejot, vienkārši nodrošināt to, ka mūsu bildes un saturs vairs neparādās un netiks izmantots, bet visu to, ko mēs esam sastrādājuši līdz šim brīdim, pat ja mēs lūdzam konkrēti uzņēmumam, jeb sociālajam tīklam, to visu izņemt ārā, nav nekādas garantijas, ka vai no trešās puses, vai pat privāta personas nav uztaisījuši screenshotus, lai pielādēšu sev, respektīvi internets neaizmirst, vai es ar to biju rēķinājies, noteikti ne, bet vai es to apzinos, jā. Bet vai jūs arī apsverat domu, ka kādreiz gribēsiet izdēsties no interneta, būt aizmirstam? Man liekas, tas drīzāk jautājums varētu būt nākamajām paudzēm, jo bija ļoti labs komentārs par vecāku liktajām bērnu bildēm. Un es domāju, tas būs interesants, varbūt tās kaut kāds posms pēc kāda laika, pienākot 18 gadiem nākamajai paudzei, mēģināt dabūt ārā to saturu, ko vecāki ir salikuši ar viņiem bērnībā. Bet es domāju, šobrīd es personīgi noteikti neapsveru tādu lietu. Varbūt ejot uz priekšu mainoties laikam, es sāktu par to domāt, bet pašlaik man tas bažas nesagādā. Bet pēc būtības papildinot arī Mārtiņu, es teiktu, ka sākotnēji var mums ir jādoma par cēloni. Cēlonis ir tas, ka mēs paši tur kaut ko liekam un bieži vien pa daudz. Tāpēc mums nevis jādoma, kā mēs pēc tam to izdzēsim, bet ir jādoma, ko mēs liekam sākotnēji. Jo izdzēst tiešām ir grūti. Ja jums ir, protams, ja tas atkal ir kaut kāda konkrēta kompānija, kura reģistrēta Latvijā, jūs zināt, ka jūs piekrītat, nezinu, tas ir Air Baltics, jūs piekrītat saņemt no viņa marketinga ziņas, jūs atdevat viņam noteiktus datus un pie noteiktām situācijas jūs pasakat, lūdzu, izdzēsiet manu ziņas, manu e-pastu, es vairāk negribu saņemt no jums marketinga reklāmas. Jā, viņi var to izdarīt, jūs to varat diezgan viegli un ātri panākt. Un tas ir izdarams. Protams, ja tās ir lielas kompānijas, ja jūs, nezinu, atdevat savus datus kaut kādai ķīniešu kompānijai, ķīniešu aplikācijai, dabūt no viņiem izdzēst jūsu datus ir praktiski neiespējami. Kuros gadījumos vajadzētu dzēst publikācijas, fotogrāfijas? Pēc būtības, tad, kad tam vairāk nav nekāda tiesiskā pamata, piemēram, ja tas ir, ja, tā, ja jūs pieņemsim devat savu piekrišanu, kā es minēju, komerciāliem paziņojumam un mārketinga paziņojumam, un jūs atsaucat viņu, līdz ar to visi jūsu datiem ir jābūt dzēstiem. Saistībā ar bildēm vai informāciju, piemēram, noteiktas, nu, viens no tiem piemēram, kur arī starp citu bija iesaistīts Google, bija tas, ka viens cilvēks Spānijā bija atveris uzņēmumu, pēc kāda laika tas uzņēmums bankrotējis, un uzņēmuma nosaukums bija šī cilvēka uzvārds. Pēc kādiem 10 gadiem šis cilvēks bija atveris jaunu uzņēmumu ar to pašu nosaukumu un sāci strādāt. Bet tad, kad cilvēki ievadīja šo uzņēmumu nosaukumu viņu uzvārdu Google, vien pirmo, ko viņi bija dabūjuši, uzņēmums ir bankrotējis. Līdz ar to visi viņa klienti domāja, ka uzņēmums vairāk nestrādā un viņš ir bankrotējis, jo tā ziņa bija palikusi. Un līdz ar to šis cilvēks prasīja Google izdzēst šo ziņu, jo viņa ir maldinoša. Tad tajā brīdī, kad tās ziņas kļūst maldinošas vai vairāk nesasniedz savu mērķi, cilvēks var prasīt viņus dzēst. Piemēram, arī pie noteiktiem gadījumiem ļoti bieži interneta cilvēks pazūd un meklē. Ir viņa bildē, ir apraksts, viņa vārds, uzvārds. Piemēram, cilvēks ir atradies, paiet 5 gadi, tai ziņai vai tai viņa bildē vairāk nav nozīmes, bet tajā pat laikā var atrast un zināt, kā sauc to cilvēku, ka iespējams viņam arī ir kaut kāda slimība vai iemesls, kāpēc viņš ir pazudis un te ir viņa bildē. Šajos gadījumos viņš var lūgt arī dzēst to visu informāciju, jo viņa vairāk nav vajadzīga sabiedrībai un nav aktuāla. Lūk vēl papildu argumentu par labu vai tieši pretēji tam, vai digitālajā vidē internetām varam būt droši un saglabāt kaut minimālu privātumu. Tagad atkal vēršos pie mūsu 9 sarunas novērotājiem. Atgādinu būriju šodien viedokļu cīņu par to, vai drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija. Balsojam! Paldies par balsojumu! Joprojām viedokļi nav mainījušies. 9-0. Laiks būra trešajam raundam.
Spēles noteikumiem digitālajā vidē mēs visi lielā mērā piekrītam jau tāpēc, ka tas mums dod šo ērtumu un komfortu. Vai privātumu vārdā esam gatavi no tā atteikties? Mārtiņ, vai jūs būtu gatavs atteikties no kādiem pakalpojumiem vai lietotnēm? No, es uzskatu, man atvieglo ikdienu un vismaz šobrīd tie dati, ko es šim lietotnēm dodu, cik es apzinot, cik es viņiem dodu saglabātās kredītkartes, lokācijas un savus paradumus. Pašlaik es redzu tur daudz vairāk iegūmus nekā draudus. Iespējams, tā ir mūsu domāšana, ka no sākuma jāsagaida, ka kaut kas tiešām draudīgs vai kāds sliktais piemērs parādus un notiek, un tad mēs domāsim citādāk, bet pašlaik es redzu tikai iegūmus, ne tikai galvenokārt, līdz ar to es nedomāju mainīt paradumu. Jēkatirina, pandēmija mums parādīja, ka mēs nevaram doties klātienā uz veikalu, bet varam pasūtīt ēdienu caur aplikāciju. Un tur prasa diezgan daudz informācijas. Kā būt šādās situācijās, kad it kā mēs spiesti izmantot tās lietotnes? Pēc būtības mums ir arī jāizver te kāda veida informācija, tas tā ir. Kā es jau minēju, ja jums ir jāpiegāda ēdiens, tad, protams, jums tiks prasīta piegādes adrese, piegādes datumi, laiki un arī produktu klāstu, ko jūs pasūtat. Uzvārds arī, bankas kartes. Ne, bankas kartes, tāpēc, ka jums ir jānorēķinās, bet atkal bankas karti neprasa pati aplikācija, jūs caur aplikāciju maksājat. Līdz ar to, ja jūs gribat arī samaksāt caur to aplikāciju, protams, jums arī ir jāsniedz savi dati. Tāpat kā, ja jūs tajā brīdī, kad jūs veicat transakciju starp bankām, viena banka, no kuras jūs pārskaita naudu un uz kuru jūs pārskaita naudu, zina jūsu datus, kontu un arī naudas apmēru, citādāk viņi nevar izpildīt pasūtījumu. Cits ir stāsts, ka kā mēs izvēlamies arī tas aplikācijas, jo ir aplikācijas arī iestatījumi, uz kuriem daudz cilvēki vienkārši neievēro un neskatās, kur var noslēgt, piņemsim, jūsu ģeolokācijas vietu, lai tā pati aplikācija, kur piegāda ēdienu, zina, kur jums piegādāt ēdienu, bet līdz ar to nezina arī, kur jūs paši tajā brīdī ar savu telefonu atrodāties. Tajās pašās aplikācijas vai profilos, ko mēs veidojam, mēs varam viņus veidot vai nu atklātus, vai nu slēgtus, un tā ir mūsu izvēle, un mēs tādā ziņā varam pasargāt arī savu privātumu, izvēloties slēgtus profilus, paskatoties, kur tiešām ir lauki, kuri mums jāizpilda obligāti, tāpēc, ka ļoti bieži aplikācijas jums ir klāsts ar datiem, nu un lejā pierakstīt tur, kur ir zvaigznītes, tas ir obligāti, vispārējais nē. Tad izvērtējiet, vai jūs varat viņus, vai jums vajag viņus aizpildīt. Protams, pie noteiktiem nosacījumiem, kad konkrētas aplikācijas prasa pa daudz datu, jūs varat arī viņam pašiem prasīt, kāpēc jums vajag tieši tos datus un kā jūs viņus izmantosiet, lai tā kompānija arī paskaidro, kāpēc šajā konkrētajā gadījumā viņa prasa no jums šādus datus. Līdz ar to es domāju, ka mums ir iespēja un mums ir visas iespējas ierobežot arī to savu datu nekontrolētu izpaušanu internetam. Mēs varam dot to minimālo klāstu, kas no mums prasīts, un dabūt tos minimālus pakalpojumus. Protams, pie noteiktiem pakalpojumiem mums ir jāvērtē, vai mēs tiešām tik ļoti gribam to bezmaksas pakalpojumu, kurš realitāte nav bezmaksas, un mēs tiešām paši upurējam to savu privātumu. Viena kompānija uztaisīja tādu labu eksperimentu, viņi piedāvāja cilvēkiem bezmaksas spēlēt online spēle, un viņam bija jāprakstas pie noteikumiem, šīs mājaslapas noteikumiem. Nu, visi parakstījās, piekrita. Viens no noteikuma punktiem bija atdot šai kompānijai savu pirmdzimušo bērnu. Diennakts laikā šai kompānijai tādā veidā būs iegūsi 50 jaundzimušos bērnus, jo cilvēki pat neaizdomājas, kam viņi piekrita, ko viņi paraksta, tikai lai dabūtu iespēju varbūt stundu bezmaksas paspēlēt spēli. Nu, tad mums ir jāvērtē, kas mums ir svarīgāk spēle stundu laikā vai mūsu privātums un mūsu privāta dzīve. No kādiem pakalpojumiem vai lietotnēm jums nācās atteikties? Nu, es nelietoju Facebooku savā telefonā, Facebooka lietotni. Tāpēc, ka Facebooka lietotnē pēc būtības nolasa visus jūsu galerijas, kontaktus, izziņas un savāds diezgan daudz informācijas, kurā arī viņam nav vajadzīga, lai nodrošinātu messengeru funkcijas. Līdz ar to no šīs lietotnes es esmu atteikusies un savā telefonā es viņu nelietoju. Mārtiņ, jūs dzirdējāt, ko teica Jekaterīna. Vai jūs nemaz neuztrauc to, ka jūs atstājat savus datus? Ērtums ir pārāks nekā drošība? Manā gadījumā diezgan viennozīmīgi.
Tas, ko es ievēroju, kad arī lietotnes un dažādi servisi ļoti atvieglo to reģistrēšanās posmu. Sen jau vairs no tā, ka tev ir jāizpilda nenormāli gara anketa. Tu norādi no sākuma to pamata informāciju, jo viņi zina, numur viens, kad cilvēkiem garas formas pildīt nepatīk. Tu no sākuma iedod to pamata informāciju, un tāpēc tam jau nākamās lietas, kas tiek, kur tavi dati parādās, ir tas, kā tu lieto, respektīvi, tava uzvedība viņu konkrētajā mājaslapā vai produktā. Viņi mēģina tev saprast, kā lietotāji X, kas ir tas, kas tev patīk. Līdz ar to, pieredistrējoties, man liekas, pat grūti atrast vietu, kur tu atstāji krietni vairāk informācija nekā vajag, jo, pat ja tev, teiksim tā, pat ja tev gribētos, mēs tajā digitālajā laikmetā mēs esam palikuši diezgan slinki un pamatot slinki uz anketu pildīšanu. Tāpatās arī terms and conditions. Man liekas, neviens nekad dzīvē nav izlasījis līdz galam nevienā mājaslapā. Līdz ar to, mani, teiksim, kamēr es redzu, ka tā lietotne jeb produkts vai pakalpojums tiek pielāgots tā, lai man būtu ērtāk viņu lietot, tikmēr man tas nesatrauc. Bet vai jūs pats liekat savu bērnu fotogrāfijas internetā? Nu, ir pāris sanākuši, jo viņš ir ļoti mīlīgs. Tāpēc arī bija pirms tam komentārs, kad ir jāapgāja tie pāris gadi un būs interesanti redzēt, ko viņš par to teiks. Tā lai vecmāma un mamma var papriecāties tīpaši pandēmijas laikā, bet jā, man liekas, ka daudz ir sākuši vecāki ar to, ka viņi tā nedarīs, bet tajā brīdī, kad tu redzi, ka tev ir ticis mīlīgākais bērniņš, pasaulē ļoti grūti noturēties. Jekaterina, sakiet lūdzu, globālajā tīmeklī ir tik daudz informācijas, ka ļoti grūti orientēties. Kam vispār mēs esam vajadzīgi? Jā, tas ir viens, ar ko mēs, manuprāt, bijām sākuši. Man nav ko slēpt, kam es esmu vajadzīgs, esmu tāds mazs. Bet pēc būtības mēs esam vajadzīgi, jo mēs esam patērētāji, mēs esam pircēji. Jā, tas ir no reklāmas viedokļa. Jā, bet mēs esam arī sabiedrība, kura izdara izvēli. Izdara izvēli izvēlēties konkrēto partiju, izdara izvēli balsot, vēlēt, uzskatīt kaut ko. Piemēram, uzskatīt to, kā slimība, kā Covid ir vai nav. Tā arī ir mūsu izvēle. Un kas ir šobrīd tāds tendence, kas parādās ar sociālajiem tīkliem un internetam, tur tiešām ir ļoti daudz informācijas. Un cilvēki ļoti uzticās šai informācijai, neparbaudot viņu. Un tajā pat laikā šī digitāla vide var mainīt mūsu uzvedību, var mainīt mūsu gribu. Kā jau es minēju, ja mēs redzam vienādas ziņas, ja mēs redzam vienādas reklāmas, lai mēs redzam noteikta veida informāciju, mēs viņu piekrītam. Viens no arī tas gadījumam, kas jau bijis praksē, ir tas pats Facebooks un Cambridge Analytics gadījums saistībā ar Brexit, kur pēc būtības daudziem cilvēkiem, kuri bija šaubījušies Lielbritānijas pilsoni vai viņiem balsot par izstāšanos no Eiropas Savienības vai pret, bija ņemot vērā, ka viņi kaut kad ir atķeksējuši vai kaut kur ielaikošu informāciju, ka viņi gribētu būt neatkarīgi, viņi vienmēr rādījās un viņi redzēja tikai to informāciju ziņas politiķu uzstāšanas, zinātnieko kaut kādas arī vai juristu izvērtējumu, cik labi Lielbritānija būs, kad viņi izstāsies no Eiropas Savienības, ka Eiropas Savienība neko labo Lielbritānija nedos. Un tad un jau tā kā ir diezgan daudz pierādīts, ka to cilvēku domāšanu un pēc tam izvēli, par ko viņi balsoja, tieši šīs ziņas, šī informācija arī ietekmē. Jo pēc tam, tad, kad viņi bija nobalsojuši, kad viņi bija izstājušies un viņam teica, tagad būs slēgtas robežas, jums uz muitas būs jāgaida 3 stundas, ja jūs esat, pieņemsim, puķu tirgotais un importējat viņus uz Lielbritāni no Nīderlandes, tas cilvēks ir neizpratne, un viņš saka, kā es zaudēšu tagad savu biznesu, mums taču bija brīvas robežas, bet viņš to neapzinājas, tad, kad viņš balsoja pret. Līdz ar to, tās tehnoloģijas, ja mēs neapzināmies, kādā veida viņi var mūs ietekmēt, viņi mūs ietekmē statistiski kā masu, un kā masu var ietekmēt arī mūsu viedokli, ka mēs beigu beigās balsosim varbūt par citiem kandidātiem, mēs izveidosim kaut kādu citādāku viedokli, nekā mēs bijam paši sākotnēji iedomājušies. Mārtiņ, piekrītat? Jā, mēs šim arī jau pieskarāmies par to burbulu, kas veidojas no tavām interesēm un no tā, kā tu patērē dažādu veidu saturu. Skaidrs, ka tas viedoklis var tikt ietekmēts. Tas ir viens no tiem draudiem, kam es arī pilnīgi piekrītu. Man liekas, tur ir liela atbildība gan, kā jau es minēju, pirms tam sociālo tīklu pusē, gan arī pašu cilvēku pusē spēt kritiski to informāciju izvērtēt. Protams, ja
ja tas ir tavs burbulis, tad kaut kādā mērā uzreiz jau var pateikt, ka nu, ir grūti izvērtēt kritiski to informāciju, un tur tas draudz pastāv. Man grūti tur vairāk komentēt par tieši par to pusi. Es varbūt papildināšu bišku viens piemērs. Mākslīgais intelekts ir gudrs. Un tas nav tikai par, tā kā, nu, arī daļai par patērētājiem un to, ko mēs pērkām. Un iedomājieties, es esmu sieviete, man ļoti garš cieleviņa, es ik pa brīdim aizēju arī apēdu kaut kādu krosanu, iedzeru vīnu, uz sporta zales neju. Mākslīgais intelekts, manas ierīces, dators, telefons, zina ļoti labi manu raksturu un manu uzvedību. Un te, nu, pienāk marts. Es saprotu, ka vasaras sezona drīz ir klāt. Es pierakstos uz sporta zāli un es iečekoju sporta zāli Facebookā. Es sāku meklēt Google salatlapu receptes un jau tā kā kādu laiku necepu savas mīļākas kūkas. Mākslīgais intelekts zina, ka es esmu mainījusi savu uzvedību. Kaut kas ir. Kaut kas notiek. Mēs esam ļoti tādas sociālas būtnes un īstenībā gana labi prognozējamas būtnes. Kaut kādā brīdī cilvēks ir apņēmies iet uz sporta zāli, ēst veselīgi, iet gulēt desmitos un tam līdzīgi. Gribas spēks mums ir augstākā līmenī. Nu, pēc kādām divām, trim nedēļām viņš tā kā pazeminās, nu, un cilvēks domā, nu, es jau trīs nedēļas neesmu ēdusi cieleviņu. Es eju uz to sporta zāli trīs reizes nedēļā un neskatos savu mīļāko seriālu. Nu, man jau tas viss ir apnicis un rezultātu es neredzu. Un mans gribas spēks ir vismazākai un zemākai pakāpe. Mākslīgais intelekts un internets un digitāla pasaulē zina 100%, kad mans gribas spēks būs pašā zemākajā pakāpē, un tieši tajā brīdī es ieiešu Facebookā un man parādīsies cieleviņas atlaide, ka cieleviņa rīmī tagad ir uz 50% atlaide. Ņemot vērā, ka mans gribas spēks ir viszemākajā punktā, ņemot vērā to, ka es neapzinos, kā lielākā daļa cilvēku, kā mākslīgais intelekts strādā, es aiziešu un nopirkšu to cieleviņu. Un tā var izdarīt praktiski, tas ir viens no piemēriem, bet tā var izdarīt praktiski ar visu ko. Es ievēlēšu kaut ko, un tas mums arī jādomā, kā mēs, nezinu, varbūt tādā veidā drīz mēs tādā veidā aprecēsim tādus citus cilvēkus, ietekmēti no sociālajiem tīkliem. Tā kā tas ir tas, par ko mums ir jādomā sociālajos tīklos, ka mums ir jāapzinās. Mēs tur neesam vienīgie, un pēc būtības viņi grib mūs ietekmēt. Un tad ir jāsaprot, cik tālu mēs ļaujamies, lai mūs ietekmētu. Pagaidām paldies par jūsu viedokļiem. Noslēdzam būra trešo kārtu un tagad digitālā ceļā vēršos atkal pie mūsu novērotājiem. Vai un kā ir mainījies jūsu viedoklis? Balsojam! Kā redzam, viedokļu attiecība nav mainījusies. Līdz ar to būrī ir noslēguma rauns. Jekaterina un Mārtiņš šajā būra duelī diskutē par privātumu digitālajā vidē. Kā dzirdējam, argumentu daudz un tie ir dažādi. Bet vai dzirdējat kādus argumentus, kurš jums šķita visvērtīgākais? Pēc būtības, man liekas, pats galvenais arguments un doma, kas mums visiem, manuprāt, ir jāaiziet, ar kuru ir tā, ko Mārtiņš arī pieminēja, ir apzināšanās. Viens, ka mums ir, varbūt es svēti ticu, ka mūsu privātums nav zaudēts. Mums joprojām ir mūsu privāta dzīve, mūsu ģimene, mūsu bērni, vecāki, laulātie, mūsu jūtas, emocijas. Un tas ir tas, ko mēs varam kontrolēt un cik daudz mēs no tā, ko mēs domājam, zinām un no mūsu datiem mēs dodam citiem. Līdz ar to mums tikai ir jābūt tas apzināšanas līmenim un kritiskai domāšanai, kam un ko mēs dodam. Un vērtīgākais mums tiešām ir jāpardoma, vai tik daudz mums jāliek tajā online internetā, vai tik daudz laika mums tur ir jāpavada, vai tiešām mums nav tas reālas dzīves šeit, ko mēs varam pavadīt arī bez telefona un bez ierīcēm. Ļoti labi tika pateikts. Būtībā es varu pievienoties pirmajai daļai, varbūt papildinot, kas man tieši lika aizdomāties pēdējās pusstundas laikā, ir par bērniem tieši kā vecākam un par to, cik daudz saturs tiek saražots bez viņa ziņas, viņa jau, teiksim, tajos pirmajos dzīves gados. Līdz ar to, man liekas, ir īpaši uzsākot skolas gaitas, būtu, man liekas, ļoti būtiski tieši tajā brīdī jau tos pirmos stimulus dot un dot iespēju gan vecākiem apzināties, sakojot līdzi
bērniem, kuriem jau vietālrunas ir no pirmās klases, dažreiz pat jau bērnu dārzā līdzi, jo, man liekas, tur tie dati plūst nekontrolēti. Ja mēs varbūt vēl kā pieaugušie cilvēki, kāds vairāk, kāds mazāk apzināmies, tad bērniem, teiksim, katra spēlīte noteikti ir abnormāls datu sūklis. Un tās ir ļoti daudz spēļu industrija, man liekas, mobilo lietotņu pasaulē ir top industrija. Līdz ar to, man liekas, tā ir tā nākamā paudze, kur ir visdigitālākā no visām un kur, teiksim, tie dati pirmos 11 gadus tiek nekontrolēti, jo radīti. Un, man liekas, tur būtu kaut kas, kur noteikti var iet tālāk un vēl domāt par to. Paldies! Mūsu sarunā tūlīt klāt nāks vēl daži argumenti, tie pirms novērotāja galīgā balsojuma šai reizē. Un tie būs IT drošības eksperts Kirils Solovjovs un Maija Katkovska, droši internets LB vadītāja. Lai gan, protams, dodot savus datus interneta gigantiem, mēs pretī dabūnam ļoti daudz dažādas ērtības. Ir jāsaprot, ka tiklīdz mēs savus datus esam atdevuši, tos izdzēst vairs nav iespējams. Tas regulējums, kas šobrīd ir Eiropas Savienībā, un tas ir viens no stingrākajiem regulējumiem pasaulē, ierobežo to, ko šie uzņēmumi var darīt ar mūsu datiem, taču principā de facto netiek ierobežota šo datu vākšanu. Un datu vākšana turpinās tikpat lielā apmērā un tikpat intensīvi kā pirms vairākiem gadiem. Ņemot vērā to, ka šos datus atpakaļ paņemt nevar, viens no maniem personīgiem datu likumiem ir datus vienkārši nedot. Otrais likums, protams, ir uzmanīties no tā, ko mums piedāvā un kas mums zvan. Nav noslēpums mūsdienās un arī tuvākajā nākotnē dati noplūst un viņi turpinās noplūst pat no ļoti lieliem uzņēmumiem, kas velta daudzus miljonus, lai šos datus sargātu. Protams, visu jauno tehnoloģiju izmantošana mums palīdz atvieglot ikdienu. Tas ir saprotams. Un tieši tāpēc, manuprāt, ir ļoti nosodāmi un nožēlojami, ka startupi, kas darbojas digitālā vidē, nevelta laiku tam, lai piedāvātu šīs ērtības tādā veidā, ka reizē tiek arī sargāts cilvēku privātums. Latvija ir viena no attīstītākajām valstīm Eiropas Savienībā attiecībā uz digitālu identitāti. Nekas netraucētu šiem uzņēmumiem izveidot tādu sistēmu, kur mēs nevis augšu pielādējam mūsu dokumentu fotogrāfiju, kas ir pakļauta dažādiem riskiem, bet mēs elektroniski parakstam līgumu, un viņš ir parakstīts konkrētā brīdī starp divām konkrētām pusēm. Augšu pielādējot dokumentu fotogrāfiju, nekas neierobežo to, kad šī startupa A kāds darbinieks nepaņems šo selfiju un fotogrāfiju un nepiereģistrēs kontu jūsu vārdā startupā B. Informācija mūsdienās ir, mūsdienu zelts, vai varētu teikt, mūsdienu kodola degviela, ja, jo viņi ir vienlaiks bīstami, bet otrā, no otras puses viņa ir ļoti, ļoti vērtīga. Jo vairāk dati ir, jo labāk ir daudz dažādiem spēlētājiem. Līdz ar to šie dažādie spēlētāji ir ieinteresēti maksimāli daudz datus saglabāt un panākt, ka viņi nepazūd pavisam. Datu vākšana ir gan iegumums, gan draudi. Iegumums, ja vēlamies, lai mums tiek pielāgots saturs, ko atkarībā no tā, ko mēs iepriekš esam skatījušies, darījuši pēc mūsu iepriekšējām aktivitātēm. Draudi, ja mēs reģistrējamies daudz un dažādās vietās, vispār nepārliecinoties par to, kam mēs nododam savu informāciju. Un draudi, protams, arī tajos gadījumos, ja tiek uzlaustas tās platformas, kurās mēs esam reģistrējušies un mūsu dati kaut kur noplūst. Pilnībā izdzēsties no interneta mūsdienās vairs nav iespējams. Protams, mēs varam izdzēst savus sociālo tīklu profilus, savus e-pastus, kuru mēs esam reģistrējušies. Tajā pašā laikā mēs nezināsim, kurš un kādiem nolūkiem ir lejupielādējis to informāciju, ko mēs esam ievietojuši internetā, kur ir pārkopējis, kur ir ielicis tālāk, un mēs nekad nezinām, kurā brīdī tas atkal parādīsies publiski. Un, diemžēl, cilvēkiem, kas šobrīd ir jaunāki par 30 gadiem, ir vēl sarežģītāk izdzēsties no interneta, tādēļ, ka bērnības un jaunības gados viņi ir sataisījuši daudz un dažādus profilus, ļoti daudz sociālos tīklos, dažādus kontus, kurus šobrīd liela daļa vairs nelieto, viņi neatceras vairs paroles, piekļuvas informāciju, līdz ar to izdzēsties ir būtībā gandrīz vai neiespējami. Pēc mūsu novērojumiem secinām, ka liela daļa cilvēku internetu lietotāju izvēlas komfortu privātuma vietā. Tomēr uzskatu, ka ir virkne profesiju, dažādu, teiksim, amatu pārstāvju, kuriem būtu ieteicams izvēlēties šo privātumu komforta vietā.
Piemēram, tie cilvēki, kuru dēļ var gan viņu pašu reputāciju var ciest, gan var ciest valsts vai iestādes reputāciju. Piemēram, augsta līmeņa amatpersonas, valsts iestāžu darbinieki, pedagogi ir visi, kuriem ļoti rūpīgi jādomā līdzi par viņu privātumu internetu vidē. Lūk, vēl šādi argumenti. Novērotāji, vai jūsu domas pēc nu pat dzirdētā ir mainījušās? Pēdējā iespēja balsot. Vai drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija? Balsojam! Un tātad fināla balsojuma rezultāti. 7 cilvēki uzskata, ka drošība un privātums digitālajā vidē ir ilūzija. Savukārt 2 savu viedokli ir mainījuši. Es gribētu parunāt ar Mareku, kurš raidījuma sākumā balsoja, ka jā, ka tā ir ilūzija, un šobrīd nobalsoja, ka nē. Kāpēc mainīja savu viedokli? Es domāju, ka ilūzija par to, ka mūsu vērtība digitālajā vidē, kas ir milzīga un plaša un neizmērojama, tā ir ilūzija. Un es ticu, ka ar dažādiem rīkiem un dažādām valsts regulējuma iespējām mums ir iespēja padarīt sevi neredzamus, neatrodamus un neatpazīstamus. Jo galu galā tajā visā milzīgajā mudžeklī atrast kaut ko par mani un par manām interesēm, mans svarīguma līmenis droši vien nav tajās kategorijās, kur eksperti minēja, cilvēki, kuriem būtu īpaši jāuztrauc par savu klātbūtni digitālajā telpā. Jekaterina, Mārtiņ, paldies, ka bijāt būrī. Mēs būrī uzskatām, ka ikvienam ir tiesības uz savu viedokli, taču mums ir būtiski, lai tas būtu faktos balstīts. Tāpēc ir aicinājumu vispirms pārdomāt un tikai tad darīt. Šai reizē saku jums visu labu. Tiksimies jau pavisam drīz būrī.